Mārtiņš Sirmais, esmu pavārs, esmu, nu jā, tētis un, nu jā, tāds 30-gadīgs, 31-gadīgs čalītis, jā, kam patīk taisīties. Internetā es pērku ļoti daudzas lietas, lokālajā veikalā, nu savā pagastu veikalā es pērku lietas. Lielveikalā es pērku, nu tad, kad ir kaut kādas, nu, lielākas vajadzības. Nu, man nepatīk veikalā iepirkties, jo veikalā, nu, viss ir uztaisīts, lai tu pirktu vēl. Tā gaisma ir speciāli tam pieskaņota, plaukti ir izkārtoti tā, lai tu nopirktu vairāk. Pirms kasas apstājies, nu, kaut kādu pusminūtu un apskaties visu izazortē, kas ir vajadzīgs. Mēram, trešo daļu var mierīgi likt plauktos atpakaļ. Jo viss tas mārketings strādā uz to, lai tu pirktu vēl, lai tu strādātu vēl vairāk. Un kas tā pirkšana ir, tā ir tavs, tas ir tavs stundas, tas ir tavs darbs. Tirgu var pirkties tad, kad ir sezona. Tirgu arī. Nu, tirgu ir tā, ka tā ir komunikācija. Man patīk tāpēc, ka tur ir runāšanās, ka tu vari saprast, kas tas ir, ko tur vajag. Tu vari uzprasīt, kā to gatavot. Tā. Vienmēr vajag kaulēties, vienmēr vajag pieļaut šo iespēju. Kad nav tā, nav fiksēta cena, jo tā ir izdomāta. Tā ir izdomāta lieta, ka viņi izdomā to cenu. Viņi ir pārmaksā noteikti. Tāpēc vienmēr vajag uzprasīt. Nu, apkalpotājiem pārdevēji, tie ir tādi aktieri spēlē, viņam ir pēc iespējas vairāk jāpārdod, tev pēc iespējas mazāk jānopērk, un tad jūs tur spēlējat to spēlīt. Iepirkšanās vietas ir uztaisītas par kultu. Ļoti daudz dažādas pasaules literatūras un filmas un viss tiek kultivēts tas, un tā ir kulta lieta, tā ir mūsdienu baznīca. Tā ir mūsdienu baznīca, uz kuriem cilvēks iet nedēļas nogalē un pielūdz preces, kuras viņam nafiga nav vajadzīgas, kurā vietā pirkt lietas. Vislabāk ir pa taisno. Nu, ja tu, piemēram, redzi, šeit ganās govis, tā tad kaut kur taisa sieru tajā apriņķī. Tā tad tas siers tur būs vissvaigākais, vislabākais, vislētākais. Un tas pats attiecās uz pilnīgi visu, teiksim, Lego fabrika. Un Lego fabrika, pie Lego fabrikas noteikti būs kāds veikals, kur viņš būs lētāks. Un līdz ar to, tur arī ir tas apjoms, un tāpēc tā cena ir tik zema. Pat tiešo ir vislētāk. Es savam dēlam visu laiku to stāstu. Tā pirkšana ir tas, cik es dēls atradīšos darbā. Tas ir mūsu kopējais laiks, ko es tajā brīdī pazaudēju. Jo tas ir mans, nu, tas ir mans darba stundas, cik es nu, pārmaksāšu par vienu kastu ar saldējumu. Tas nozīmē, vajadzēs stundu, divas ilgāk strādāt, un mēs nesatiksimies. Tev ir pašam jāizdomā. Nu, nevar tā iestāstīt, to vajag tur. Un pašam ir jāizdomā caur savu pieredzi, caur vecāku pieredzi. To vajag pirkt, to nevajag pirkt. Reklāma pati pa sevi ir uzbūvēta, lai melotu, lai maldinātu mūsu. Nu, kā, nu, tie ir tādi cilvēki, kuriem vajag notirgot kaut ko. Tie ir aktieri, kuri izmanto dažādus tēlus, lai pēc iespējas vairāk pārdot, lai nozaktu tev laiku, lai tu nopirktu vēl un vēl. Un reklāmām lūdz mazie bērni, lielie bērni, neticiet. Jo reklāmas labas lietas neviens nereklamē. Jo visas labās lietas dzīvē ir pa brīvu, principā. Tas ir gaiss, kas ir ļoti svarīgs, ko, nu, Rīgā tik ļoti nevar novērtēt, bet aizbraucot uz Tokiju, tu sapratīsi, ka mums ir labs gaiss. Tas ir laiks, kas ir mums pa brīvu dots, kur mēs vienkārši izmantojam nepareizi. Daudz šādas te lietas, mīlestība, nu, no kā mums tā dzīve arī sastāv.